SLC, spoken easy language for social inclusion. Labdien! Liels paldies par uzaicinājumu un prieks par pasākumu. Mani sauc Jānis Mūrnieks, pārstāvu banku Citadele. Un sākšu es ar viena teksta nolasīšanu jums. Ja klienta un bankas savstarpēji noslēgtā līgumā, kas jebkādā veidā paredz kredīta piešķiršanu klientam, vai ar kuru klients ir uzņēmies galvojumu saistību atbildēt par trešās personas saistībām pret banku, bankai ir dotas tiesības, jeb pilnvarojums kreditēšanas līgumā, galvojumā, paredzētajos gadījumos un kārtībā norakstīt naudas līdzekļus no klienta konta. Banka ir tiesīga bez klienta atsevišķa rīkojuma norakstīt naudas līdzekļus no konta. Vai tā ir gadījies? Jā. Jā. Tā tas ir. Un mērķis ir, varbūt parādīt, tūlītā mums būs iespēja, jā. Lai mēs, papildinot, varbūt pie kā tiek strādāts un par šo pieminēto Eiropas piekļūstamības programmu, šis nav tikai par šādu veidu piemēru, kas ir tāds nu, kliedzošs un ļoti smagnējs. Tas jautājums ir par fizisko piekļūstamību, par iespēju lietot ērtā veidā banku piedāvātos tehnoloģiskos risinājumus, audio, valoda, rakstiskā, līgumiskā un arī verbālā, protams. Kas man jāatzīst, ir tā, ka mēs esam tikai ceļā uz to, lai mēs būtu un varētu teikt, kad mēs esam paveikuši darbu, un ar ko mēs varētu lapoties. Tā kā mēs vēl strādājam pie tā. Jā. Mhm. Jā, jā. Tad man ir piemērs, kā mēs pārfrāzējām šo man sākto teikumu. Tūlītām. Un, ja atceraties, un man noteikti mans nolasītais teksts arī būtu daudz izaicinājumu, lai viņu saprastu. Mēģinot pārfrāzēt nedaudz savādāk ir, ja bankai ir dotas tiesības aizdevuma līgumā vai galvojumā paredzētajos gadījumos noņemt naudu no klienta konta, banka drīkst to darīt bez klienta pie atsevišķas atļaujas. Aptuveni tā mēs esam, ir solis spērts, bet darāmājs vēl ir, kas ir priekšā. Lies, paldies. Jā, tas ir tas mans iepriekš nolasītais piemērs. Un principā tas pats vienkāršāk, saprotamāk. Vai ideāli? Noteikti vēl nē, bet solis.
kā minēju, mēs esam tikai tādā ceļā uz finanšu pakalpojumu piekļūstamību. Un pirmais, viens no mūsu mērķiem ir spērt soli tieši tādā finanšu zināšanu uzlabošanas virzienā sabiedrībai, un šajā gadījumā pie CSV plašākai sabiedrībai kopumā, un tas šajā gadījumā mūsu solis tiek spērts par Baltiju, domājot. Bet piemērs no Latvijas ar bankas citdeļu atbalstu bija iespēja Rīgas Tehniskās universitātes asociācijas profesorei Gunai Ciemlējai nodrošināt tulkojumu vieglajā valodā, grāmatu, mana nauda. Un kādēļ mums likās, ka šis papildus atbalsts no mūsu puses būtu noderīgs, ir tieši tas, ka tas palīdzētu ļoti plašākai sabiedrībai apgūt un varētu būt izmantots kā materiāls ne tikai izglītības iespējās, bet arī dažāda veida materiālos izmantot šos izveidoto informāciju. Esam spēruši soli arī beidzot tādas padziļinātas apmācības mūsu komunikācijas un marketing speciālistiem veidojot lai zinām pamatprincipi tieši par izmantošanas iespējām veidojot tekstus un informāciju gan mūsu publiskajā mājaslapā, gan arī publiskajā komunikācijā. Arī solis spērts, bet vēl ir pilnveidojumi, ko veikt. Un saprotam to, ka mums ir arī jāstrādā ļoti daudz ar mūsu kolēģiem, kuri dienu dienā tiekas vai nu klātienē vai attālināti un komunicē ar klientiem, lai viņiem šīs apmācības tiktu nodrošinātas un viņu zināšanas visu laiku pilnveidotos. Iepriekš pieminētās šis finanšu pakalpojumu piekļūstamība par to. Finanšu iestādes pārstāv Finanšu nozares asociācija, kur tiek pārstāvētas bankas un arī citi finanšu nozares uzņēmumi. Un šī asociācija ir izveidojusi vadlīnijas, kuras šajā brīdī tiek plānots ieviest. Un bankas, un ieskaitot šī finanšu uzņēmumi, šīs vadlīnijas jau šobrīd izmanto, lai tos pakalpojumus un ikdienu uzlabotu. Tas process jau ir sācies, bet viņš vēl turpināsies visu nākamo gadu, soli pa solim. Mūsu mērķis arī ir, kā iepriekš runātāji pieminēja, ir tāds lielās vadlīnijas, un tad mēs Lietuvas un Igaunijas pārstāvētājās bankās mēģināsim saprast, kas ir tās individuālās valsts lietas, kas mums ir jāņem vērā. Lai mēs sasniegtu mērķi. Un, jā, nu, mērķis būtu būt viegli saprotamiem un pieejamiem jebkuram sabiedrības loceklim. Un lai mēs to sasniegtu, mums jāsāk ar mūsu kolēģu apmācībām, un šajā gadījumā es uzvaru regulārām apmācībām, līdzīgi varbūt tām, kā ir tādas darba drošības, ikgadējās apmācības vai tādas, kas nodrošinātu to, lai tas ir mums iekšā. Un šajā gadījumā, jā, šis mums nodrošinātu to, ka ne tikai mēs uz āru, bet arī tas mums palīdzētu šīs sarežģītās un dažreiz ļoti smagnējās tēmas arī mūsu jaunajiem kolēģiem, kas pievienojas, vieglāk apgūt, ātrāk apgūt, lai varētu vienkāršākā valodā un vienkāršākā to sniegt un atbalstīt klientus konsultējot. Jā. Un turpināsim noteikti sadarbību ar organizācijām, kas mums
mums un sabiedrībai var palīdzēt būt iekļaujošākai un labākai. Paldies liels jums! SELFSI – Spoken Easy Language for Social Inclusion. Partners are Zavod RISA, RTV Slovenija, Dyslexie Verbundet, Università degli Studi di Trieste, Vieglas Valodas Agentura, Vilnius Universitetas, Vši informacijos kaupimo ir sklaidos centras. Funded by the European Union.